Bet Rēzeknes slimnīcā pašlaik strādā 11 Ukrainas valsts piederīgie. No tiem 9 ir ārsti dažādās specialitātēs un ikdienas mācās latviešu valodu. Kādas ir viņa domas par Latvijas veselības sistēmu, kurai šobrīd ir pievienojušies arī viņi? Stāsta Beatrise Jakobsone no Latgales reģionālās televīzijas. Ukrainas ārsti uz kārtējo latviešu valodas nodarbību ierodas kā nu kurais. Kāds pēc maiņas Rēzeknes slimnīcā, kāds atnācis no mājām. Lielākā daļa no viņiem nu pat kā noslēguši pirmo 3 mēnešu garo mācību posmu, nokārtojuši latviešu valodas eksāmenu A1 līmenī un turpina apgūt A2 līmeni. Latviešu valoda ir grūts valoda. Bet mēs mācīties, mācās. Ļoti tiežalo sklanīnie. Grūtības ir deklinācijās, darbības vārdu konjugācijās, plus tagadne, pagātne, nākotne, dažādas galotnes, garumzīmes. Grūti, bet es ticu, ka mums viss izdosies. Ja vēru, ka mums viss palūčas. Kursi bija 3 reizes nedēļa. Kursi bija šeit, slimnīca. Ja man vajag novērtēt un redzu smagu insultu, tad es pacientam uzreiz saku. Es esmu ārsts no Ukrainas, es tikai krieviski runāju, bet drusku latviski. Latviešu valodas kursus Rēzeknes slimnīca organizēja par saviem līdzekļiem. Tas esot būtiski, lai Ukrainas valsts piederīgie varētu strādāt slimnīcā un vienlaikus nodrošināt tik ļoti nepieciešamo speciālistu pieejamību. Savukārt pašiem Ukrainas ārstiem valodas barjeras pārvarēšana ļauj vieglāk integrēties sabiedrībā, gan pildīt profesionālos pienākumus. Lielākoties tās ir tādas pamata zināšanas, proti, lai es varētu aizpildīt anketu, savu izglītību, norādīt adresi dzīvesvietu, izstāstīt par savu ģimeni. Tā kā strādājam ar pacientiem, ir jau iemaņas aizpildīt ambulatorās kartes. Bez tā mums nekā. Latviešu valodas skolotāja savus apmācāmos liela. Tādu deksmi apgūt svešu un arī grūtu valodu nevar bieži sastapt. Viņa apstādina un izjautā, ar ko atšķiras teikt no sacīt, kad ir skatīties, kad ir redzēt. Tas ārkārtīgi priecē, kad citautietis pamana kādas valodas nianses un vai nu izrunā, vai nu gramatikā. Līdztekus latviešu valodai ārstiem no Ukrainas nākas apgūt arī Latvijas medicīnas sistēmu, kas būtiski atšķiras no Ukrainas. Lai arī pirms dažiem gadiem Ukrainā tika sākti pirmie veselības aprūpes reformas soļi, viņuprāt, medicīnas sistēma Latvijā ir attīstītāka. Acīm redzot, pateicoties tam, ka Latvija ir Eiropas Savienībā, jums tomēr medicīnas līmenis un medicīnas pieejamība parastiem cilvēkiem ir augstāka nekā Ukrainā. Diemžēl, ceru, ka arī Ukrainā būs tās medicīnas līmenis nesliktāks kā Latvijā. Aprīkojums ir labāks, procesa organizācija ir labāka. Daudzi Rēzeknes slimnīcā sastapti ārsti no Ukrainas te strādā jau gadu, taču par nākotnes plāniem runāt izvairās, norādot, ka dzīvo vienai dienai. Turpretī otolaringoloģija Jaroslava darba gaitas Rēzeknes slimnīcā uzsāka vien šī gada februāra beigās un pieļauj, ka tik ātri Latviju nepametīs. Beatrise Jakobsone, Andrejs Mažāns, Latgales reģionālā televīzija.